I see you, morning. Sāksim šī rīta sēdi, kas ir kopsēde ar ārlietu komisiju. Un es domāju, ka mēs šobrīd varam atzīmēt tādu, zināmā veidā, vēsturisku brīdi, jo šī pirmā reize, kad Eiropas Savienības prezidentūra tiek prezentēta Lisbonas līguma ietvaros. Tāpēc atšķirībā no citām reizēm sēdē piedalās iepriekšējās prezidentūras vēstniecības ir Zviedrijas, Eiropas Savienības prezidējošās valsts pārstāvis no Spānijas. Un, diemžēl, Spānijas vēstnieks nevar būt šeit, jo ļoti negaidīti viņam bija uzdevumi Haiti. Jo ļoti smagi tika ievainots Haiti vēstnieks, un Spānijas vēstnieks, kas atradās šeit Latvijā, devies uz Haiti. Tātad arī šeit piedalās nākamo prezidējošo valstu pārstāvi Ungārijas un Beļģijas pārstāvi. Es domāju, ka Zviedrijas prezidentūra katrā ziņā ir ļoti veiksmīga. Zviedrijas prezidentūrai arī bija izaicinoši jautājumi, protams, ekonomiskās krīzes regulējums un Lisbonas līguma noslēguma posms. Nemazāk izaicinoši būs Spānijas prezidentūrai, kurai mums jārisina daudz neskaidrības, kas vēl joprojām ir Lisbonas līgumā, kā veidot jaunu sadarbību starp jaunām institūcijām, kā definēt attiecības starp šīm jaunām institūcijām, starp padomes prezidentu un dalību valstīm, un arī, es domāju, kā uzlabot Eiropas Savienības spēju runāt vienā balsī par tādiem ļoti svarīgiem jautājumiem. Vēl viens ārkārtīgi liels izaicinājums būs, kā pilnveidot un apstiprināt Eiropas Savienības stratēģiju 2020, kas dod, es domāju, iespēju labot Lisbonas stratēģijas, varētu teikt, kļūdas un atjaunos Eiropas Savienības konkurētspēju